Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļā, kur sākot ar 16. Pantu tā mēs lasam. Kad iestājās vakars, viņa mācekļi nogāja pie jūras un iekāpuši laivā, devās pāri jūrai uz Kapernaumu. Bija jau kļuvis tumšs, bet Jēzus vēl nebija pie tiem atnācis. Stipram vējam pūšot, jūrā sacēlās viļņi. Aizīrušies 25 vai 30 stadijus, mācekļi redzēja Jēzu pa jūras virsu staigājam un tuvojamies laivai. Un viņi izbijās. Bet viņš tiem teica, es tas esmu, nebīstieties. Tie gribēja viņu uzņemt laivā, un tūdaļ laiva jau bija pie krasta, kurp tie devās. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs Tevi lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šis notikums Jāņa evaņģēlijā ir tieši turpinājums iepriekšējā nedēļā apskatītajam maizes dalīšanas brīnumam vai zīmē. Atcerēsimies, kā Jēzus sarīko patiesi iespaidīgu mielastu tuksnešainā vietā, ar to, ka vienkārši sāk dalīt 5 maizes un 2 zivis, ko viņa mācekļiem ir iedevis kāds mazs zēns. Ar šo nelielo sākumu izrādās pietiek, lai notiktu brīnumainas lietas. Cilvēki paēd ne tikai no maizēm, bet arī no mīlestības. Un ne tikai no tās mīlestības, ko saņem no citiem, bet arī no tās, ko negaidītā veidā paši atklāja savā sirdī. Izrādās, ka atvēršanās mīlestībai un gatavība dalīties paēdina ne tikai citus, bet arī mani pašu. Un tas ir tāds pavisam īpašs gandarījums un prieks, ko dvēsele izjūt, kad atklāja, ka var būt līdzdalīga pie Dieva valstības darbiem. Bet tātad Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļas sākumā mēs lasam par to, kā Jēzus izdara kaut ko ļoti iespaidīgu. Visu šos 5000 cilvēkus viņš iepriecina, viņš rada viņos pilnīgi jauna līmeņa ticību, ka kopīgi viņi spēja lielas lietas. Viņš panāk to, ka dažādie cilvēki pēkšņi jūtas vienoti un sajūt sevī vēlēšanos un spēju dalīties mīlestībā. Varētu jautāt, kas cits vēl vispār ir vajadzīgs, lai Dieva valstība kļūtu redzama šeit un tagad. Bet interesanti ir ļaužu reakcija. Viņi pārprot šo Jēzus zīmi. Dažiem pat rodas vēlme šādu dalīšanos turpmāk panākt nevis ar labu piemēru vai Dieva valstības sludināšanu, bet padarīt to par tādu kā politisku principu. Tur rodas ideja, ka Jēzus ir īstais cilvēks, lai viņu celtu par ķēniņu. Un tad mēs lasam, ka Jēzus izvairās no viņiem un dodas viens pats uz kalnu, lai lūgtu Dievu. Bet viņa mācekļi, kā jūs nu pat dzirdējāt, šīs pašas dienas beigās, lai ātrāk tiktu prom, noiet pie jūras, kāpi laivā un vēlas doties pāri Tiberijas jūrai uz Kapernaumu. Prom no visiem šiem ļoti entuziastiskajiem, bet lietas būtību nesatverošajiem cilvēkiem. Es to tik gari stāstu tāpēc, ka maizes dalīšanas zīme ļoti atbilda iepriekšējās svētdienas nosaukumam letāre – priecājieties. Patiešām priecājieties par Dieva žēlastību un klātbūtni. Priecājieties par to, ka Dievs mūs ikdienas brīnumainā veidā paēdina, jo pati radība nemetīgi dalās ar mums savā spēkā un dzīvībā.
Dzīvība ir nemitīga dalīšanās, nemitīga apmaiņa. Bet redziet, šīs dienas, šīs svētdienas tēma skan daudz nopietnāk. Latīniskais nosaukums šai svētdienai ir judika, kas nozīmē tiesā, tiesā mani. Un tie ir vārdi no atbilstošā šīs svētdienas psalma, kas savulaik tika dziedāts dievkalpojuma sākumā. Gādā man taisnību vai tiesā mani kungs un izved galā manu prāvu pret nesvētiem ļaudīm. Redziet, par ko ir runa? Runa ir par to, ka Jēzus ceļš pretī Golgātas krusta kalnam. Tā pakāpeniski tuvojās savai kulminācijai. Jo viss, ko viņš māca un dara, to diemžēl saprot un izprot tikai retais. Lielākā daļa cilvēku mēģina Jēzu ievietot savos priekšstatos par to, kādam ir jābūt Dieva sūtnim cilvēku vidū. Un jo vairāk Jēzus darbojas, jo vairāk viņš neatbilst šiem cilvēku priekšstatiem. Iedomājieties, mēs taču bijām gatavi viņu celt par savu ķēniņu, bet viņš atsakās. Mēs bijām gatavi cerēt un domāt, ka viņš izdarīs to, ko mēs sen jau gaidam, atbrīvos savu tautu no apspiedējiem, bet viņš sēž ar viņiem pie viena galda. Kā viņš var būt mūsu vadonis un ceļa rādītājs, ja viņš pats norobežojas no savas tautas centieniem? Un redziet, judika svētdiena, divas svētdienas pirms lieldienām, mūs aicina vēlreiz aizdomāties par to, cik ļoti atšķirīgs ir šis spriedums par Jēzu, kāds ir cilvēkiem, no tā, ko par Jēzu patiesībā saka un domā vai spriež, ja gribat, pats Dievs. Nu, tā mēs varētu simboliski izteikt šo lietas būtību. Dievs saskata Jēzu savu mīļoto dēlu. Viņš ir Dieva mīļotais dēls. Bet vai mēs cilvēki spriežam līdzīgi? Vai mēs par viņu domājam tāpat? Viss laiks pirms lieldienām ir kā šis tiesas process, kurā ļaudis tiesā Jēzu. Vērtē, mēģina saprast, kas viņš ir, vai viņam var uzticēties. Un redziet, mēs, kas dzīvojam 20 gadsimtus vēlāk, kristīgai kultūrai piederīgi cilvēki, mēs esam tik ļoti pieraduši pie daudziem Jēzus vārdiem, ka mēs pat nejūtam to, cik tie izklausās un arī ir īstenībā ļoti radikāli, ļoti neparasti, ļoti atšķirīgi no ierastās normālās domāšanas. Viss ciešana laiks pirms lieldienām runā par šo skarbo realitāti, ka cilvēkam liekas pieņemamāka, zināma nepatiesība nekā kāda nesaprotama un nepazīstama patiesība. Jēzus tiek atstumts, un to paveic viņa paša tautas pārstāvji. Kas var klausīties viņa vārdos? Tāreiz Jēzus pretinieks sacīja viens otram. Jo patiešām, un to mums šajā svētdienā ir svarīgi uzsvērt, tas ceļš, ko Jēzus rāda, pirmajā brīdī liekas ārkārtīgi dīvains. Mēs esam pieraduši pie tā, bet īstenībā ļoti dīvainas lietas Jēzus māca. Nu, piemēram, kā var sacīt, nu tā pa īstam sacīt, ka mums ir jāmīl mūsu ienaidnieki? Vai, piemēram, nu kā tad tā ir, ka Jēzus saka, ja pret tevi kāds grēko, tev ir jāpiedod, ne tikai 7 reizes, bet 70 reizes 7, un ja viņš atkal un atkal nāktu pie tevis, tev nemitīgi jāpiedod? Vai, piemēram, kas notiks, ja mēs sekosim Jēzus aicinājumam nezūdieties par nākamo dienu, katrai dienai pietiek viņas pašas bēdu, un ja tev sit vienā vaigā pagriez otru? Mēs esam pieraduši pie šiem vārdiem, bet tie ir savādi vārdi. Salīdzinājumam mums vajadzētu paklausīties, ko par šīm pašām lietām mācīja farizeji un rakstu mācītāji. Svēto rakstu gudrībās ļoti izglītot ļaudis. Viņi,
piedāvāja daudz saprātīgāku mācību. Viņa teica, jā, ir jāmīl mūsu draugi, bet ir jāstāv pretī mūsu ienaidniekiem. Piedot vajag, bet tikai tad, ja ir skaidra nožēla, ja otrs ir mainījis savus dzīves ceļu, jo savādāk piedot ir pedagoģiski nepareizi. Cilvēkam ir jāplāno sava rītdiena, protams, atstājot vietu Dieva vadībai un žēlastībai, bet uzņemoties atbildību par savu dzīvi. Un saskaroties ar netaisnību vai agresiju, tev ir pienākums atbildēt ar nepiekāpīgu turēšanos pie patiesības. Kā jums šie divi ceļi? Kā jūs tiesājat un spriežat? Kurš no šiem diviem ceļiem ir reālāks un patiesāks? Tiesā mani kungs. Šajā svētdienā tie ieskanas kā paša Kristus vārdi. Jo ļaudīm ir ļoti grūti satvert to, kas un kāds Jēzus ir. Jēzus paēdina ar maizēm, aicinot uz žēlstību un dalīšanos. Bet ļaudis saredz iespēju izmantot Jēzu, lai atņemtu cits citam to, kas tiem pieder. Nu vai nav viena skaista interpretācija? Un tomēr, piedodiet varbūt par manu triviālo izteiksmes veidu, bet Jēzum ir taisnība. Un tieši tas ir tas paradoks, ko mums ir grūti aptvert, ka Jēzus mācība, kas pirmajā brīdī liekas absolūta fantāzija. Nu, viņa vārdi liekas nereāli, ļoti tāli no īstenības, nu, kaut kur sapņu pasaulē. Tieši viņa vārdi. Beigās izrādās vienīgais reālais taustāmais ceļš uz pārmaiņām, uz patiesu dzīvi un svētību. Un ja mēs mazliet padomājam, tas ir savā ziņā diezgan loģiski. Jo tieši tāpēc jau mēs nevaram lietas atrisināt, ka mūsu līdzinējais redzējums mums piedāvā tikai tādas rīcības iespējas, kuras jau sen ir izmēģinātas un tieši tāpēc neko nav mainījušas. Un savā ziņā tas ir dabiski, ka kaut ko reāli jau mēs varētu izmainīt tikai tad, ja mēs sāktu lietas redzēt savādāk nekā līdz šim. Bet tieši tas mums ir ļoti grūti, jo... Nu, kā tad mēs varam redzēt lietas savādāk nekā līdz šim? Ja kaut kas neatbilst manai domāšanai, tas man ir pilnīgs absurds. To es nespēju satvert, es nezinu, ko ar to darīt. Un varbūt es pat varu atzīt, jā, ka līdzinējās metodes nav bijušas pārāk efektīvas, bet vienalga tas ceļš, ko rāda Jēzus, tas ir tik dīvains, tik kaut kādā ziņā nepielietojams manās acīs. Kaut kas pilnīgi traks. Un tomēr... Jēzum ir taisnība. Un kā ilustrācija tam, seko šis stāsts, kuru jūs nu pat dzirdējāt. Stāsts, kas kristiešiem visos laikos ir bijis ļoti mīļš, jo tas ir bijis tāds kliedzošs apliecinājums viņa dievišķībai, tam, ka Jēzus ir kaut kas absolūti īpašs un mums ir vērts viņam uzticēties. Un, starp citu, tas, ko es jums tālāk stāstīšu, ir tikai un vienīgi apliecinājums tam, ka Jēzus ir absolūti īpašs, ka Dievs caur viņu atklājās tā kā nekur citur. Tikai Jāņa evaņģēlijas šim stāstam par to, kā Jēzus iet pa ūdens virsu, ko mēs redzam daudzās altāra bildēs, daudzās baznīcās, Jānis tam piešķir citas intonācijas, kuras mēs varbūt kādos brīžos palaižam garām. Un tātad vēlreiz, tieši pēc maizes zīmes, kur cilvēki nesaprot to, ko Jēzus ir izdarījis, nesaskata tajā neko īpašu, mācekļi mēs lasam dodas uz Kapernaumu. Un būdami zvejnieki no Galilejas, viņi to dara sev labi zināmā veidā, proti viņi kāpj laivā. Loģiski. Kāpēc iet apkārt gar ezara malu, Ja tu vari pārbraukt pāri taisnā līnijā uzreiz no viena krasta līdz otram. Mācekļu vidū daudzi to bija darījuši neskaitāmas reizes, viņi bija labi speciālisti laivu un kuģošanas un zvejošanas jomā. Viņiem bija skaidrs, kā rīkoties. Un tad mēs lasam
ka šī zīmīgā diena jau ir tuvojusies noslēgumam, ir jau vakars, sametās tumšs. Un kā tas reizēm notiek, kad karstā saule strauji noriet, pēkšņi virs ūdens saceļas vējš, ļoti spēcīgs vesela vētra, kā mēs to lasam no citiem evaņģēliem. Un pēkšņi viņi nonāk situācijā, kur ir gana tumšs, kur jūra satraukti bango, un vienā brīdī mācekļiem jau jāsāk uztraukties par to, lai šie viļņi laivu neapgāž un neiekļūst tajā. Vējš ir negaidīti spēcīgs un bīstams, un ik viens tanī situācijā zina, kas ir jādara. Stūrmanis griež pretī viļņiem, pārējie airē, kaut kā balansē, un tā viņi brauc. Un tad mēs lasam pēkšņi, kāds no viņiem ierauga kaut ko, ko varbūt vismazāk ir gaidījis. Viņš pēkšņi redz, ka šajā tumsā vējā ir redzams kāds stāvs, kāds cilvēkam līdzīgs stāvs, kas iet. Iet tieši pa jūras virsu. Mācekļu reakcija ir absolūti saprotama. Viņu pirmā doma ir, ka viņiem kaut kas atvainojiet rādās, ka tas ir kāds spoks, kāds rēks, kāda nelāga parādība, ko viņi redz, jo, iedomēties, tur jūras vidū stāv vai iet Jēzus. Tā ir, kā viņš iet pa cietu zemi. Ne jau kā sērfotājs, kas tur sērfo pāri viļņiem augšu plejup, bet kā tāds, kas majestātiski iet pašā nemiera vidū. Vai nav baisi? Un tas taču nevar būt, tas nav dzīvs cilvēks. Tas ir spoks, ko mēs redzam. Tieši šādā veidā mācekļu izjūtas apraksta arī pārējie evaņģēlī. Mēs lasam, ka viņi sāk kliegt aiz bailēm, redzot to, ko viņi visi redz. Bet šis tēls, kas viņus tik ļoti izbiedē, kādā brīdī sāk saukt uz viņiem, es tas esmu, nebaidieties. Un pēkšņi viņi dzird, ne tikai redz, bet arī dzird pazīstamu balsi. Tas ir Jēzus. Bet kā tas ir iespējams? Jo viņš stāv, ne, viņš iet jūras vidū, kā pa cietu zemi. Es tas esmu. Nebīstieties. Ko tas nozīmē? Un ja man izdodas kaut nedaudz pareizi aprakstīt šī notikuma iekšējo dinamiku, tad jums vajadzētu līdz ar mani un līdz ar šiem mācekļiem izjust šī mirkļa ārkārtīgo neparastību un pilnīgo apjukumu. Jo tiešām, ko tas nozīmē, ko Jēzus tur dara jūras vidū, kā tas vispār ir iespējams, ka cilvēks, kurš bezcerīgi taču grimst ūdenī, iet pa jūru. Kas te notiek? Mācekļi to nesaprot. Tas, protams, ir salīdzinoši īsts mirklis, kas tiek aprakstīts. Bet tas, ko viņi saprot, ir, nu ko, nu viņiem ir tagad jāgriež sava laiva pretī Jēzumu, Nu, ko viņš tur jūras vidū stāvēs, viņi dodas viņam pretī, lai uzņemtu viņu savā laivā. Nu, saprotams, nevar taču uzgriezt viņam muguru un ļaut, lai skolotājs tur staigās starp viļņiem. Cita evaņģēlija vēl papildina šo stāstu ar to, ka Pēters, viens no apustuļiem, esot pat saucis uz Jēzu, ja tu tas tiešām esi, ļauj man nākt pie tevis pa ūdens virsu. Un Jēzus esot sacījis nāc. Un Pēters izkāps no laivas un sācis iet, bet tad kādā brīdī sabijies un sācis grimt, un Jēzus viņu satvērs pēdējā brīdī un izglābis. Kas šeit notiek? Tas ir tas vienīgais patiesi dramatiskais jautājums. Kas tanī brīdī ir mācekļu sirdīs un mūsu sirdīs. Un redziet, atšķirībā no pārējiem evaņģēlijiem, tieši Jāņa evaņģēlijs sniedz lakonisku, bet absolūti elegantu un skaidru atbildi. Mēs lasam,
Tie gribēja viņu uzņemt laivā. Un laiva tūdaļ bija pie tā krasta, kurp viņi devās. Respektīvi piepeldējuši pie Jēzus, kas tur stāv jūras vidū, lai viņu paņemtu laivā, mācekļi konstatē, viņu laiva atduras pret krastu. Tieši tur, kur viņi gribēja nokļūt. Es patiesībā nedomāju, ka man ir nepieciešams komentēt, kas tur īsti notika. Jānis mums ir uzrakstījis to tik skaidri, ka tikai nevērīgs lasītājs, kas ir aizrāvies ar visādiem brīnumiem, nepamana to, kas tur ir pateikts. Bet redziet, visa šī notikuma sāls ir tieši šajā dramatiskajā situācijā, kļūmīgajā situācijā, kur mācekļi spriež par sevi, par Jēzu, par orientieriem. Līdz pat pēdējam brīdim, līdz pat pēdējam metram, un tu pat nevar īsti noticēt, kā tas ir iespējams, mācekļu situāciju redz pilnīgi savādāku, nekā tā beigās atklājas. Viņi izrādās redz un uztver lietas pilnīgi kājām gaisā. Viņiem liekas, mēs esam laivā, tur ir tas krasts, uz kuru mēs gribam nokļūt, un te ir Jēzus. Un Jēzus stāv tur, kur neviens cilvēks nevar stāvēt. Tur, kur ir dziļums, kur ir iznīcība un briesmas. Citiem vārdiem, mums ir mūsu dzīve, kuru mēs kaut kā airējam, mēģinam noturēt. Mums ir mūsu priekšstati par to, kur ir drošais krasts, kur ir tas mērķis, uz kuru mums ir jātiecas. Bet Jēzus neatbilst nevienam, ne otram. Viņa ceļš aicina ieņem tādu vietu mūsu dzīvē, par kuru itin nekas mūsu apziņā neliecina, ka tur vispār ir iespējams stāvēt un iet. Apjukums ir tik liels, ka tikai pašā pēdējā brīdī, pēdējos metros, pirms laiva atduras pret kasta, nāk secināt, ka visi orientieri un līdšanējā kuģošanas pieredze ir pievīlusi. Un, ja jūs domājat, tas ir pilnīgi neiespējami, tad padomājiet par savu dzīves pieredzi, es domāju, mums katram dažādos veidos šī pieredze ir pazīstama. Kā tas ir, ka tu nokļūsi situācijā, kur tu līdz pēdējiem brīdim, piemēram, nepazīsti kādu cilvēku, kuru tu īstenībā pazīsti vai otrādi, kur tev liekas, ka tas ir tas un tikai pēdējā brīdī tu saproti, nē, tas nav tas cilvēks, kur tev nokrīt zviņas no acīm un pēc tam tu nevari saprast, kā es varēju tik ļoti pārprast, neredzēt. Bet redziet, mācekļi te piedzīvoja vienu ārkārtīgi svarīgu pieredzi. Tādu īstu, dziļu zīmi. Nevis pasaku, bet reālu, taustāmu pieredzi. Zīmi, ko viņi vēlāk labprāt atcerējās un viens otram atgādināja, sacīdami atceries, kā toreiz Jēzus gāja pa ūdens virs. Un ar šo frāzi pietika. Lai visiem būtu uzreiz skaidrs, par ko ir runa. Runa ir par to, ka Jēzum ir taisnība. Pat ja mana cilvēciskā pieredze, pat ja mana optika, pat ja visa mana gudrība saka, ka Jēzus stāv tur, kur ir bezdibenis, tur neviens nevar staigāt, tur ir nepareizs virziens, patiesība izrādās ir pilnīgi pretēja. Tieši sekojot Jēzus mācībai, sekojot viņa piemēram, mēs atrodam īsto krastu, drošo, stabilo, uzticamo, cieto zem kājām. Nevis Jēzus iet neiedomājamu ceļu, bet tas esmu es, kas spītīgi griežu savu laivu nepareizā virzienā, jo man liekas, ka tur ir īstais krasts un īstā drošība. Un tāpēc es jums sacīju, ka šis notikums mācekļiem vēlāk kļūst par pagriezienu punktu. Ja mēs varam apmaldīties sev tik ļoti pazīstamos jautājumos, kā laivas kuģošana, tad cik daudz vairāk mēs varam apmaldīties garīgajos jautājumos. Problēma nav Jēzū tajā, ka viņa vārdi ir neiespējami. Problēma ir mūsu neticībā, mūsu nespējā saprast,
redzēt, kā viņa darbi darbojas. Problēma ir mūsu nespējā pagriezt savas laivas tā, kā viņš to aicina, un līdz ar to mēs pat neizmēģinam, pat nepārliecinamies, ka Jēzus ceļš ir īsts un derīgs. Tāpēc nespried, netiesā pēc savas cilvēciskās sajūtas, jo tā var būt maldīga. Kādreiz tas, kas tev liekas tūs draugs, iespējams var nodarīt tev postu. Un tas, kas tev liekas biedējošs un bīstams, varbūt tieši tas nes īstas un sen vajadzīgas pārmaiņas. Uzticies labā Kristum, nevis savai dabiskai sajūtai. Un tu redzēsi, ka tas darbosies. Kā mēs to zinām? Nu, tāpēc, ka mēs redzējām, kā Jēzus staigā pa ūdens virsu. Mēs redzējām tā pa īstam, no sirds, nu tā, ka mēs nobijāmies no viņa. Bet viņš stāvēja uz klints. Šo zīmi nevar aizmirst. Jo tā liek izdarīt jauna veida spriedums par Jēzu, par viņa mācību, par visu, ko es saucu par savu dzīvi. Tā ir zīme, kas aicina dzīvot ticībā, nevis tajā, ko es redzu, bet paļāvībā uz Jēzus vārdu, vairāk nekā uz savu cilvēcisko gudrību. Viss kristīgais ceļš ir iekodēts šajā tik ļoti zīmīgajā un svarīgajā zīmē. Āmen.